Ģimenes ārsti slēdz filiāles, jo ir par maz naudas un darba roku. Slimnīcās veidojas vēl garākas rindas, jo pakalpojums ierobežo finansējuma trūkums. Vai tā ir realitāte vai iespējamā nākotne? Tā kā par Saeimas pieņemto valsts budžeta iebildumus ir paudušas daudzas mediķa organizācijas, norādot uz gatavošanos ārkārtas situācijas izsludināšanai, mēs uz interviju esam aicinājuši veselības ministru Līgu Mēģelsoni. Labrīt! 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 Dažas dienas kopš apstiprināts jaunais 23. Gada valsts budžets, un šogad finansējums veselības nozarei būs 1,6 miljārdi eiro, tātad apjomīgi, daudz un tai pašā laikā būtiski par maz. Kur tās loģikas šķēres ir šeit, kā jūs teikt? Jā, tiešām par šī gada budžetu mums ir grūti lepoties attiecībā par veselības aprūpi, jo ir skaidrs, ka veselības aprūpes budžets ir nepietiekams. Tajā pašā laikā mēs īsti pirms budžeta pieņemšanas mums bija ļoti nopietnas sarunas ar valdības vadītāju, ar finanšu ministru, un mēs esam panākuši vienošanās, ka 12% no kubudžeta tā ir tā summa vai tā robeža, kas tiešām budžetam, veselības budžetam ir ļoti nepieciešama. Tāpēc pie katrām turpmākajām budžeta neizpildēm attiecībā uz citām nozarēm, tad mēs esam vienojušies, ka šīs neizpildes tiek liktas uz valdības sēdes katru šo sēdi un lemts par piešķiršanu tālāk jo veselības nozarē kā prioritārai. Tā bija ļoti svarīga vienošanās, jo bez tās droši vien arī nebūtu budžeta balsojuma. Es, kā saku, ļoti pateicos arī šajā gadījumā gan apvienotā saraksta kolēģiem, gan, protams, arī valdības vadītājiem, kurš šajā brīdī to izprata un par tāds lēmums ir. Tātad, no tā vienkārši sakot, ja kaut kur nauda paliek pāri, to uzreiz ņem un liek veselībā iekšā. Balso pirms tam vienojas valdība. Jā, par to mēs vienojamies un tālāk tas tie piešķirs veselībai, saprotot, ka 23. Gada kopējais apjoms ir vajadzīgs vismaz 12% no valdības kopbudžeta. Jā, nu, mediķa organizācijas patiešām ceļ lielu trauksmi un izplatīts arī paziņojums, ka veselības nozarē vēlākais šovasar iestāsīs smaga krīze. Vai jums ir zināms, kāda ir scenārija, par ko šobrīd runā organizācijas? Vai tiešām cilvēki nesaņems veselības aprūpes pakalpojumus un netiks ārstēti? Veselības pakalpojumus noteikti saņems un ārstēti noteikti būs, bet, protams, par tiem scenārijiem, kādi ir iespējami, par tiem mēs vēl šobrīd neesam tikušies ar mediķu organizācijām, kā viņi plāno. Bet, protams, kad katru gadījumu mēs izrunāsim atsevišķi par katru slimnīcu, par katru iestādi un par katru ģimenes ārstu praksi. Es vienkārši domāju par to scenāriju, ranžēšanu, vai jums ir kaut kādas versijas, nu kaut kāds baltāks, nezinu, gaišpalēks, melns scenārijs, un droši vien, ka jāparedz šie krīzes dziļuma pakāpes atkarībā no tā, kā šo naudu izdodas tikt galā, kur izdodas vai nu ietaupīt, vai pārcelt, vai optimizēt, vai kā citādi sadalīt, vai mēs varam runāt par kaut kādu, nu tādu pavisam jau konkrētu krīzes izpausmi, jā, ka kaut kas tiešām tiek slēgts, kaut kas tiek nenodrošināts, kā runājas gan slimnīcas biedrība pie mums, gan arī citas organizācijas. Jā, protams, mēs jau esam daudzkārt runājuši par tieši par energoresursu radīto spiedienu uz slimnīcu budžetiem, un tieši tāpēc arī pirms valsts budžeta pieņemšanas mums bija arī vienošanās ar finanšu ministriju, ka 11 miljoni tiek novirzīti tieši slimnīcu energoresursu sadādzinājumu sekšanai, kas nozīmē, ka šajā veidā mēs noņemam spiedienu tieši no slimnīcu budžetiem, to, kas ir radījis tieši energoresursu sadārdzinājums. Bet tālāk, jo, protams, tā ir mūsu tikšanās ar katru no šīm slimnīcām par to, kādā veidā viņi organizē visu kopējo darbu. Cik lielā mērā šie 11 miljoni, nu tā teikt, atvieglo tos ikdienas rēķinu maksāšanu slimnīcām, vai tas pilnībā nokompensē sadārdzinājumu vai tikai daļēji? Kā kurā slimnīcā, jo, protams, tās situācijas arī nav vienādas un nav viendabīgas, tāpēc katrā slimnīcā būs situācija savādāka. Bet, protams, tas palīdzēs. Jā. Runājot par sumām, tas skaitlis, ko nosauc mediķi, ir 88 miljoni eiro, kas slimnīcām netiks, nu tā teikt, ja paliek viss kā ir, ko slimnīcas nesaņems, kas tām būtu jāsaņem, lai tad tiešām pilnvērtīgi turpinātu strādāt. Vai tas ir adekvāts korekts apgalvojums, vai tiešām slimnīcas visā Latvijā kopumā pazaudē 88 miljonus? Šis skaitlis izriet no tās darba grupas, kuru mēs esam katru nedēļu iesākuši ļoti padziļināti izpētīt katru šo tarifa sastāvdaļu, kas ir gan intensīvajām gultām, gan uzņemšanas nodaļai. Un kolēģi izrēķināja, ka tā sadaļa, kas
nu, inflācijas nesekta vai kā savādāk, tad tādā veidā radās šis kopējais skaitlis. Bet, protams, kad tā nav tādā veidā raksturojama summa. Jūs pieminējat varbūt tādu atslēgas vārdu tarifi, jo tiešām arī šajā studijā vairāk kārt izskanējis jautājums par to, ka pakalpojumu tarifu sistēmas izmaiņas ir viens no tiem soļiem, kas ir absolūti nepieciešams, lai varētu sakārtot pienācīgu finansējumu no valsts piešķirt medicīnai. Kādi šeit ir laika grafika soļi, kas jau tiek darīts, un lai nav tā kā slimnīcas biedrības vadītājs teica, ka par pāris eiro dienā vajag cilvēku trīsreiz paēdināt, kas, mēs saprotam, ir absolūti absurds, vai ne, pie kas jau šiem izmaksā. Precīzi tieši tarifu jautājums ir arī tas, par ko mēs arī risinām, un tieši šī ir iknedēļas tikšanās ar slimnīcām un tarifu pārskatīšana ir arī šīs lietas būtība. Ir skaidrs, ka šie tarifi nav pārskatīti 10, pat 15 gadus, un, protams, ka tajā brīdī, ja visu laiku ir bijusi sistēma, ka piešķir naudu un tad izrēķina, cik par tiem tarifiem iznāk, tad, protams, šajā brīdī tā situācija ir šeit, par ko jūs arī raksturojat. Tāpēc mēs arī cēlām trauksmi attiecībā par veselības budžeta lielumu vai pietiekamību. Tur ir kaut kāds plāniņš, jūs sakat, iknedēļas sapulce, tikšanās, spriežam, runājam, bet nu, līdz kuram kaut kāda tarifa ir jāpārskata? Vai reģionāli, vai pa slimnīcas līmeņiem, kad mēs nokļūstam pie nu, tāda taustāma papīra, ko tad dod tālāk jau. Lūk, te ir tas, kas mums ir vajadzīgs. Jā, droši vien, ka tas būs šī pirmā pusgada arī jautājums katru no šīm tarifu grupām vēlreiz pārskatīt, izvērtēt un tad pieņemt lēmumu. Jo, protams, otrā pusē ir pietiekams vai nepietiekams finansējums, kas līdz šim nav bijis pietiekams. Un tas arī ir tas sāpju punkts, kas arī rada šīs situācijas. Vai jums, teiksim, salīdzinājumā ar savu iepriekšējo amatu, kas bija darbdevēja konfederācija, pašlaik zinot, kā veidojas valsts nauda no ieņēmumiem, no uzņēmējiem, kas ir lielākoties naudas ģenerētāji pie mums šeit Latvijā, ir skaidri par tiem finanšu avotiem, kur varētu nu, objektīvi dabūt vairāk naudas, jo mūsu ekonomika ražo tik, cik ražo, un vajadzības, mēs zinām, gan aizsardzība, gan izglītība arī ir tik, cik ir, tā lai tā proporcija, nu, nezinu, tiek pārbalansēta citādāk. Vai mums vienkārši nav tā, ka visiem ir nu, ar nepietiekamību, diemžēl, ilgstošu, bet jāsadzīvo daudzās sfērās? Jā, protams, šī gada budžetā mēs izpratām situāciju, kāda ir drošības kontekstā. Un, protams, izpratām, ka aizsardzībai vajag vairāk. Tajā pašā laikā, protams, veselībai ir, manuprāt, jābūt tikpat daudz un ar tādu pašu attieksmi. Attiecībā par naudas ģenerēšanu šeit ir ārkārtīgi svarīgi, ka mums ir konkrēts procents no sociālā nodokļa. Šajā gadījumā tāda no VSO nodokļa, kas ir 35,09%. Ja mums šobrīd ir 1% veselībai, kas patiesībā ir tāds simbolisks procents, ko es pirms 5 gadiem, vēl būdami LDDK ģenerāla direktora, mēs kopā ar uzņēmējiem šo pieprasījām, lai ieliek šo 1%, tad skaidrs, ka mums ir vajadzīgi vismaz 14% no šī nodokļa, lai tas būtu definēts kā veselības budžets. Ko tas dos? Tas dos to, ka veselības aprūpes joma nevis katru gadu lūksies un teiks, kāpēc viņiem pienākās tāda vai cita summa, bet tā būs viņiem pienākošā summa no veselības, no šī te sociālā aizsardzības nodokļa. Igaunijā tie ir 13% punkti no līdzīga no šī paša nodokļu. Lietuvā tie ir 9% punkti. Tas, kas ir svarīgi, ka šī ir nauda kur, vai procents, kuru katrs darba devējs un darba ņēmējs saprot, ka jā, tas aiziet manai veselībai, nevis kādai kopējai nesaprotamai lietai. Un tas, protams, arī rada to sajūtu, kāpēc mēs maksājam nodokļus, jo mūsu ēna ekonomika ir tieši tik liela tāpēc, ka bieži vien iedzīvotāji vai darba ņēmēji nesaprot, kur šī nauda aiziet. Tāpēc VSO nodoklis, tas ir konkrētā cilvēka personīgais nodoklis, viņa paša personīgā veselības apdrošināšana. Igaunijā neviens pat neiedomājās, ka varētu nemaksāt sociālo nodokli, jo tas taču aiziet manai veselībai, manai pensijai vai bezdarbam. Kad pirms vairākiem gadiem bija ideja par tādiem diviem groziem cilvēkiem, kas maksā visus nodokļus, tad pilnībā šie te veselības apkalpojumi, tiem, kas nemaksā nemaz kaut kādu pamatu pavisam pakalpojumu. Vai mēs šobrīd atkal runājam par kādu divu grozu sistēmu, vai mēs runājam par izmaiņām iespējams nodokļos, jo skaidrs, ka ir absolūti šī gada laikā vispār lemt par nodokļu pamatnostādņu iespējams kaut kādām pārmaiņām. Un jūs sakat, 14% no sociālā nodokļa ir jāvelta veselībai, tas nozīmē, ka no kaut kā cita tas tiks paņemts nost. No kā tas tiks paņemts nost? Jā, tas būtu tikai normāli, ja šo VSO nodokļa sastāvdaļas, kuras ir sešas,
Igaunijā tās ir 3, Lietuvā 4, mums tās ir 6. Tad šīs 3, kas uz neatiecās tieši uz veselības apdrošināšanu, pensijas apdrošināšanu vai slimību vai bezdarba apdrošināšanu, tās būtu jāpārliek uz citu budžetu. Tieši tāpat kā tas notiek gan Lietuvā, gan Igaunijā, jo droši vien, ka no katra vērsa vai no katras darba algas nav jāapmaksā tās sadaļas, kas ir šajā veselības vērsa vai nodoklī. Un kas notiks ar cilvēkiem, kuri tomēr nemaksā nodokļus? Par to droši vien mums būs daudz sarunu un iespējams arī šajā nodokļu pārskatīšanas grupā. Es domāju, pats svarīgākais ir tas, ka jebkurš iedzīvotājs, kas dzīvo Latvijā, viņam ir jāmaksā nodokļi. Bet jūs taču zināt, ka tā nav? Jā, mums ēna ekonomika ārkārtīgi liela. Tie ir 2 miljārdi eiro, kas nenonāk valsts budžetā. Un iespējams, ka vismaz lielu daļu šīs naudas arī nenonāk līdz ar to arī veselības aprūpē. Tādēļ es arī jums jautāju, jūsu pašas personīgais skatījums ir kāds, kas notiek ar cilvēkiem, kas nemaksā nodokļus? Par to mēs spriedīsim šajā grupā.